ka nav tā politika, nu tā jēga, saprotam. Nu vai mēs tā kā pa tīrāku vidi, vai mēs tā kā nu pa mazākām mašīnām cīnāmies, vai pa vecākiem cilvēkiem vairāk, vai pa jaunā, vai pa jaunākām mašīnām, vai pa ceļiem, jā, nu pa ko īsti tā runa, vai ne? Jā. Tas sanāk klāt. Vai pa šo tēmu ir definējama filozofija, jeb Excel tabu? Nē, nu tur tomēr tie kriteriji tik ir izvērtēti. Kubatūra, masa. Ja kāpēc? Nu, tas, man liekas, saprotams ir, jo kā tu nav, jo smagāks. Nav, paskaidrojiet. Jo smagāks auto, jo viņam lielāks dzinējs ir, vai viņš arī attiecīgi vecāks, viņam ir savādāks tas kriterijs nekā mazliterāšs. Un tur, man liekas, tās izmaiņas arī nav tik būtisks. Ko jūs gribat sasniegt ar to? Jā, jautājums. Ko sasniegt diferenciāciju, un mums šis nodoklis ir vajadzīgs, un tur tās izmaiņas arī ar esošo nav. Tik būtiski, izņemot lielajā klasē, kas ir. Nu, tur jau, ministra kungs, ir tā problēma, ka jūs raugāties uz nodokļiem tā, ka jums tie ir vajadzīgi. Bet mēs jums jautājam, ko mēs sasniegsim ar to, kā ar instrumentu, kāds ir nākotnes nodoms, kas notiks pēc gada, pēc diviem, kur mēs atradīsimies, kāds būs plāns. Nu, par to tiek jautāts. Šie nodokļi parāda to, ka mazākām un ekonomiskām mašīnām šis nodoklis būs mazāks. Rudiņkungs, jums jāuztur savus pretenzijas. Tas ir redzams, mēs paskatāmies arī pēdējos gados, kādas tad kategorijas Latvijā visvairāk pirks, tās ir sporta un džipu klases, kas ir augstās, kur salīdzinoši bijuši tie nodokļi tomēr ne tādi, kā viņas varētu iekasēt. Ka mēs esam ar to slaveni Latviju patiesībā šajā klasē. Mēs esam slaveni arī ar to, ka mums ir vislielākie ar autotransportu saistītie nodokļi Baltijā, un tās ir tās barjeras, ja, kur nav ne mākslīgi, ne dabīgi. Respektīvi, nav pilnīgi nekādas problēmas automobīļu apritēt caur Lietuvu Igauniju. Tā ir viena lieta, un otra lieta ir tāda, ja mēs skatāmies uz Latvijas auto flītu kopumā, tad mums šobrīd Latvijā ir reģistrēti, nu, nepilns miljons automobīļu. No tiem ar tehniskajām apskatēm un oktas apdrošināšanām ir drusku vairāk par pusi. Nav pilnīgi nekādu šaubu, kad ievērojama daļa no tās puses, kurai nav ne apskates, ne apdrošināšanas, ka viņas kaut kur brauc. Arī servisu skaits Latvijā, autoservisu skaits Latvijā, un ja mēs pārēķinām caur to, kāds būtu šim te flītam patēriņš, faktiskais, teiksim, pērkot rezerves daļas, pakalpojums, apkopas un tā tālāk, liecina par to, ka lielākā daļa no šī te atlikušā pusmiljona brauc, neko nemaksājot, visi kārtībā. Nu, galvenais jāsaprot tas, ka mums šī konsolidācija vajadzīga, ka 280 miljoni viņi mums ir jādabū kaut kādā veidā, un tad ir attiecīgi, Tas, da jebkādā? Da jebkādā. Nu, bet mums ir 1 miljārds savas nenopelnītas naudas, ko mēs tērējam, tad mums šī konsolidācija kaut kā jāveic. Un, manuprāt, šie te visi šīs izmaiņas ir vairāk un mazāk ir saprotams. Viņas nav tik dramatiski nepanesams kādai no nozarēm, ka tur būtu, nu, salīdzinām situāciju gadu vai divas atpakaļ, bija daudz traģiskāka situācija. Manuprāt, šeit tie risinājumi ir tādi, nu, viņi ir vairāk un mazāk... izskaidrot, izprotamāk nekā varbūt gadu atpakaļ bija, kur mainīja dažādas nodokļas. Vai jūs piekrītat, ka 50% no auto nodokļa vajadzētu dot atlaides ģimenēm ar trim un vairāk bērniem? Šis te jautājums ir parādījies, un tā mēs varētu atgriezties un domāt. Nu, bet kāda tad bija jēga vakar kaut ko lemti, jūs tagad gribat atgriezties un kaut ko domāt? Iespējams, ka te varētu ar pašvaldībām šo jautājumu risināt, bet vai tiešām būtu, vai šis jautājums būtu tik aktuāls? Tas vēl ir jautājums, tiešām es nevaru pateikt tas, ko tagad Zināt, kas šo jautājumu izvirs? 50%, kas to piedāvā? Es nezinu to, bet es zinu, ka parādījušies Es informēšu, informē Auguļkunga, to liek priekšā Auguļkunga pēctec amatā un jaunā labklājības ministra. Tad jautājums, kas jums tajā valdībā notiek? Ja jūs nezināt, kurš Nē, kur ir. Es atvainojos. Jā, šīs te, teiksim, šādas te jautājumas ir uzdevuši arī iedzīvotāji. Tas nav tikai konferenci. Ļoti labi iedzīvotāji, jo šeit, ka šodien ir publiski letā izpaudusies. Jā, bet iedzīvotāji arī sūdus. Draugi, mīļie, nu ko jūs tur darat?